Re, viss ēters ir te! Tas, kas šobrīd notiek Ukrainā, varēja notikt arī ar mums, ja mēs būtu mēģinājušies patikt austrumu kaimiņam. Tā intervijā saka eksprezidenta Vairavīča Freiberga. Viņa teica, mums jābūt pateicīgiem par to, ka šobrīd esam jaunā dzelzs priekškara drošajā pusē un rosina katram Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā apņemties palīdzēt Ukrainai, kurai uzbrukusi Krievija. Lūk ieskats kolēģis Odits Krenbergs sarunā ar Vairavīča Freibergu. 4. Maijs vismaz visās tā laika biedru atmiņās ir bijis ļoti, ļoti saulēns. Un arī šodien, kad mēs rakstam šo interviju, spīd saule, bet pasaules politikā gan ir ļoti liels izmaiņas notikušas. Kā jūs vērtējat no šodienas skatu punktu to, kāda ir Latvija un Latvijas sabiedrība? Un šķiet pirmais, kas latviešiem būtu jāatceras, ir pateikties savam liktenim, ka mēs esam Latvijā. Ka mēs esam aiz jaunā dzelzs priekškara, varētu teikt, tajā drošajā pusē. Un ka mums ir savu zemi, savu valsts, un ka mums nesprādus bumbas un raķešu lādiņi uz galvas. Un tas varēja notikt ar mums, ja būtu sekojuši tiem, kas uzskatīja, ka mums galvenokārt ir jācenšās izpatikt savam lielam kaimiņam. It īpaši viņa nevajag neko darīt, kas viņam varētu nepatikt, vienmēr sakot. Tātad latviešiem es lūdzu, dārgie tautieši, paliksim ar kājām uz zemes un atcerēsimies, raudzīsimies pasaulē ar atvērtām acīm par to, kas notiek, izvērtējot visas situācijas un neļausimies kaut kādām fantāzijām un slimīgām iedomām. Vai jūsu pārliecība par to, ka Krievija neuzbruks arī mums, Latvijai vai kādai citai Baltijas valstī vai vispār kādai citai valstī, ir nesatricināma? Man ir pārliecība, ka mēs tiksim aizstāvēti, ja mums gadījumā uzbruktu. Ja? Bet ņemot vērā, cik tiešām vājprātīga ir gan prezidenta Putina rīcība, es teiktu, ar kuru kāju viņš izkāps tajā dienā no gultas, tad viņš izlems uzbrukt šur vai tur vai citur. Jāsaka tā, baudiet katru dienu no jūsu dzīves, esiet pateicīgi savam liktenim, dariet, ko variet paši savus dzīves nodrošināšanai, bet galvenokārt, es domāju, būtu jauk, ja latvieši tā kā uzņemtos par godu šai mūsu neatkarības atjaunošanas dienai, katru mēnesi nolikt sāņus no saviem ienākumiem kaut kādā krājkasītē savu ziedojumu Ukrainas bēgļiem, karavīriem, ievainotiem bāriņiem, kas palikuši, jo es baidos, ka tas konflikts var vēl ieilgt un tās vajadzības būs ļoti ilgi. Šis laiks, arī tos cilvēkus, kuri nekad nav interesējušies par politiku, spiež domāt par politiku un spiež domāt par karu. Un spiež arī meklēt kaut kādu drošības sajūtu, pie kā pieķerties. Kas ir tas, kas varētu radīt drošības sajūtu? Kas jums pašai palīdz? Īstenībā vienīgā stabilitāte savā dzīvē ir turpināt savu ierasto rutīnu. Un savu darbu tāpat kā agrāk, pēc labākās sirdsapziņas un pēc savām labākām spējām. Kas jūs pašu iepriecina šajās dienās? Ir kāds prieks, kas jums sagādā par kaut kas? Umpur, kas plaukst un zied, kas uzzied. Man tas, un protams, mazbērni, kas aug, tās pats pa sevi. Ne? Un ka mēs vēl ar vīru ap 12 tā laima, ka vēl būtu dzīviem. Par to jāizturās kā pret dāvanu. Katra diena, kas mums ir dota, tā ir dāvana. Un ne, protams, bieži liekas, man kā kaut kāda nasta, ja? Bet faktiski tā ir dāvana. To vajadzētu sev iekalt galvā, uzlikt sev zīmīt. Katra diena man ir dāvana.